Re, viss ēters ir te! Ukraiņu tauta ir ļoti vienota, tā nepadodas, un tās spēja izturēt kaut ko tādu ir apbrīnojama. Tā atgriezies no vizītes Kijevā, saka Latvijas prezidents Egils Levits. Viņš Ukrainā bija kopā ar pārējiem Baltijas un Polijas prezidentiem. Vairāk par tur pieredzēto un iecerēm, kā vēl palīdzēt Ukrainai, valsts prezidentu Egilu Levitu iztaujāja Ina Strazdiņa. Prezident kungs, liels paldies, ka atvēlējāt laiku. Jūs tikko esat atgriezies no Kijevas, pats savām acīm redzējis Krievijas karaspēka sapostītās Kijevas piepilsētas. Sakiet, ar tā kādām sajūtām, izjūtām jūs šobrīd esat atgriezies? Kā tas jums cilvēciski, emocionāli, kā tas bija to visu redzēt? Jā, mēs jau redzam televīzijā katru dienu, kāda ir situācija Ukrainā un kādi ir šie postījumi. Bet redzēt to savām acīm ir pilnīgi citādāk, protams, ļoti emocionāli, ka mēs redzam tādas līdzīgas rajonus, kā mēs pazīstam Rīgā, nu, tā padomu laika arhitektūra, kā Purciems vai Imanta, ka tie ir nodedzināti, sapostīti, ka tur ir sprāgušas raķetes, kad ir sagravošas šīs ēkas, un es biju tad, kad cilvēki glābēja jau meklēja tos cilvēkus, kas ir aprakti drupās vai arī, teiksim, kaut kur palikuši kādos dzīvokļos. Viņiem jau tas jau tagad ir dažas dienas, un tur ir maz izredze, kad atradīs kādu dzīvu. Tā kā es teiktu, ka tas izskatās, tas ir doma par to, teiksim, tā ir dažreiz strīdās, vai tas ir genocīds vai nav. Es to vērtētu, kā sakot, kā cilvēks, es to vērtētu, ka tas ir genocīds, ka katrā ziņā genocīda pazīmes tur bija redzamas. Esot Kijevā, jūs piedāvājāt ļoti konkrētu lietu, proti izveidot starptautisku tribunālu, kas izmeklētu tiešo kara sākšanu Ukrainā. Pastāstiet lūdzu vairāk par šo ieceru. Pat labam, starptautiskajās tiesās nav neviena starptautiskā tiesa, kas būtu, kuras jurisdikcijā būtu agresīva kara uzsākšana. Agresīvs karš ir aizliegts, un to aizliedz apvienoto nāciju statūti, kas tika pieņemts 1945. Gadā. Tas ir aizliegts, taču nav tiesas, kas skatītu šo jautājumu gadījumu, ja kāda valsts tomēr uzsākt agresīvu karu. Un tādēļ priekšlikums ir izveidot speciālu tribunālu, kas skatītu šo Krievijas agresīvo karu pret Ukrainu. Ko prezidents Zelenskis jums sacīja, runājot par iespējamo un nepieciešamo atbalstu Ukrainai? Kas Ukrainai šobrīd visvairāk ir vajadzīgs? Ukraiņu armija ir spēcīga, un tā ir apturējusi Krievu agresiju. Viņa nebija spējīga ieņemt Kijevu. Tagad Krievijas armija tiek pārsviesta uz austrumiem, un tuvākā laikā gaidāms ir masīvs uzbrukums no austrumiem, no Donbasa puses. Ukrainai ir vajadzīgi ieroči, tas ir viens. Otrs, Ukrainai ir vajadzīga ekonomiskā un finansiālā palīdzība. Protams, šis karš izposta Ukraiņu ekonomiku. Šeit arī gan Eiropas Savienība, gan arī atsevišķas valsts sniedz savu palīdzību. Arī mēs, protams, sniedzam savu palīdzību. Mēs Latvija humanitārā palīdzība, mēs uzņemam bēgļus. Protams, vislielāko bēgļu skaitu ir uzņēmus Poliju. Prezidents Zeļenskis tādēļ pateicās Latvijas tautai, Latvijas valstī par sniegto palīdzību, kas ir ļoti nozīmīga. Protams, mēs šeit Latvijā ļoti pārdzīvojam par notiekošo Ukrainā, bet šis karš arī nes mums šeit iedzīvotājiem gan tādu emocionālu, gan arī ekonomisku slodzi, un priekšā iespējams nav tie vieglākie laiki arī mums saistībā ar visu arī situāciju no ekonomiskās puses. Ko jūs teiktu Latvijas iedzīvotājiem, kā mums pārvarēt šo laiku? Šis karš ir uzspiests Eiropai, uzspiests pasaulē. Mūsu uzdevums ir būt izturīgiem un nosargāt savas valsts, savu demokrātiju un palīdzēt Ukrainai. Un,
Ukraiņa tagad cīnās, ir daudz upuri Ukraiņa pusē, bet mūsu upuris būtu augstākas cenas. Un es domāju, ka par to, ka mums ir sava valsts, ka mums ir demokrātija, ka mēs kā Eiropas valsts varam nosargāt sevi, tas arī kaut ko maksā. Es vēlētu mums visiem izturību, mieru un drošību. Un es domāju, ka tas ir panākams un mums ir jābūt izturīgiem gan attiecībā uz tām neērtībām, kas sagaida mūs, bet galvenais mums jābūt solidāriem ar Ukrainu.